Sveiki, esmu Klāvs Krišjānovs, esmu no Tribus Reality. Šodien mēs esam Āgenskalnā, kurā pagājušā gadsimta sākumā tika izveidota skaista koka būva. Dzīvokļa plānojums sastāv no četrām plašām dzīvojamām istabām, vannas istabas ar vannu un siltajām grīdām, virtuvi ar visu nepieciešamo ērtai un mūsdienīgai dzīvošanai. Īpašuma priekšrocības ir plaša, slēgta teritorija, kur būs vieta gan velosipēdiem, gan automašīnām. Kombinēta apkuras sistēma, kas strādā gan ar kamīnu, gan ar gāzes apkuras katlu. Šī vieta ir ne tikai vēsturiska, bet arī klusa un mierīga, ideāla dzīvošanai. Ja jūs meklējat ne tikai māju, bet arī dzīvokli ar vēsturi un raksturu, tad Eduarda Smiļģa iela 18 ir vieta, kur jūs varēsiet sajusties kā mājās. Sazinieties ar mani, lai vienotos par tikšanās laiku vai uzzinātu kaut ko vairāk.